bet šovasar Liepājā atrastas jaunas, kā arī precīzāk nomarķētas jau zināmas masu apbedījuma vietas. Tajās aprakti 1941. un 42. Gadā vairāki tūkstoši nošauto ebreju. Pēc precīzas dokumentācijas saņemšanas Liepājas ebreju kopienas pārstāve vēlas ar pilsētas domi runāt par jaunas piemiņas vietas izveidi teritorijā, kas šobrīd iznomāta zivju pārstrādes uzņēmumam. Turpina Ines Ķester no TV Kurzeme. Šos internetā visai plaši izplatītos dokumentālos kadrus vācu jūrnieks Reinhards Wieners uzņēma 1941. Gada 15. Jūlijā pie Liepājas bākas, un tas ir vienīgais video materiāls, kurā iemūžināta ebreju šaušana šajā vietā. Vadoties pēc video redzamajām ēkām, jau agrāk bijuši mēģinājumi noteikt masu apbedījumu precīzi atrašanās vietu, taču tas nav izdevies, un to īsti neiezīmē arī padomu gados izveidotā piemiņas siena. Mans vectēvs tieši šeit viņš bija nogalināts arī. Un tieši tāpēc man tā bija ļoti, ļoti svarīgi, tāpēc, ka mums nebija pavisam zināms, kur tā bija. Un nebija tā vieta, kur mēs varam atstāt akmentiņu, kas senas tradīcijas mums ir. Lība šovasar aktīvi sekoja līdzi uz Liepāju attaicināto ASV pētnieku darbam, veidojot vairākas publikācijas par tā nozīmi un rezultātiem. Izmantojot modernas tehnoloģijas, piemēram, georadaru un augsnes parauga analīzi, pētnieki nosprauda precīzi senajos videokadros redzētā masu kapa robežas, kā arī uzgāja vairākas jaunus apbedījumus. Katrai tautai ir savs puzzles, ko mēs nevaram salikt vienā kopīgā bildē. Mums mūžīgi trūks kaut kādu baltu plankumu. Tad sāk piedomāt. Un lai tās piedomāšanas būs mazāk, lai viss būs balstīts uz dokumentiem un faktiem, pētījumiem, tāpēc mēs arī uzskatām ļoti svarīgi izmantot tādu iespēju, uz unikālu metodoloģiju izmantošanu. Jāuzsver, ka mūsdienās masu apbedījuma atrodas slēgtā teritorijā, ko Liepājas speciālā ekonomiskā zona iznomājas kādam Lietuvas zivju pārstrādes uzņēmumam. Zināms, ka tas šeit vēlas attīstīt ražošanu. Uzņēmumu pārstāvs pagaidām no komentāriem atturs, jo gaida pētnieku dokumentāciju. Protams, mums ir svarīgi, lai tas apbedījums netiktu traucēts, lai tas būtu pienācīgi demarķēts. Jā, un es domāju, tas ir svarīgs ne tikai mums, kā ebreju kopienā, vai kā muzejam, bet arī Liepājas pilsētai. Jā, lai cilvēki varētu būt droši, ka viņi nebūvē kaut kādas tur, es nezinu, ēkas vai darbnīcas uz masu apbedījumu. Šeit ir bijusi arī diezgan liela diskusija par to vietu, kur ir precīzi noticis šis šausmīgais notikums. Jā. Ja tas ir forta tiešais tūmums, tad ir viens stāsts. Ja tas ir plašāka teritorija, tad mums jādomā, kā to risināt. Liepājas ebreju biedrība vēlas bākas tūmā ierīkot jaunu publiski pieejamu piemiņas vietu un jau apsver iespējas piesaistīt Eiropas fondu finansējumu. Bez uzmanības to mēs nevaram atstāt, un mēs to neatstāsim. ASV pētnieki, kur darbu finansē starptautisks fonds Uniting, Liepājā plāno atgriezties arī nākamgad, jo vēlas pabeigt iesāktos pētījumus šķēdes kāpās, kur blakus holokausta upuru memoriālam jau uzmērīja 250 metrus garu masu kapu. Tāpat plānots apsekot Liepājas ebreju kapsētu, kur pirmie mērījumi atklājuši iespējamu masu kapa vietu. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.